Re, viss ēters ir te! Jaunais Rīgas teātris jauno sezonu sāk ar nebijušu projektu, kurā vienā vakarā skatītājiem piedāvās aktrises un režisors Elits Kļaviņas veidoto izrādi un dokumentālo filmu Iļģu ciema māsas. Projekts Es atgriežos no tālienes. Tas ir divas mākslas valodas apvienotas vienā projektā par sievietes sāpēm un sērām, par cerībām un spēku dzīvot. Pirmizrāde parīt 9. septembrī un par Elits Kļaviņas ieceri stāsta mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Es atgriežos no tālienes. Ir projekts, kuru ar jaunā Rīgas teātra mākslinieckā vadītāja Alvija Hermaņa Ierosmi veido aktrise un režisore Elita Kļaviņa. Alvis noskatījās Elitas dokumentālo filmu Iļģu ciema māsas. Un sociāls kaudrais darbs tik ļoti uzrunāja, ka bija jāmeklē īpaša luga, lai abus darbus izrādītu vienā vakarā. Brīnišķīgi. Jūs esat brīnišķīgi apvarošas. Sievietes, par kurām ir stāsts filmā, ir visvairāk runā par savām ģimenēm, kurās viņas ir uzaugušas un kuru dēļ faktiski viņas ir nonākušas cietumā. Iekārtoties atrast darbu, draugus, tas prasa laiku, gadus. Izlasīju šo lūgu un man bija ļoti stipra sajūta, ka man tieši šī lūga ir jāiestudē. Bet tur bija ļoti daudz noslēpumu, tur bija ļoti daudz pat sižetiski jāatkodē, jo viņa ir diezgan dzējā uzrakstīta, kurā iztēle, mijas ar iztēlu un fantāziju, mijas ar īstenības likumiem. Pirmajā daļā Elita Kļaviņa atkal kļūs aktrise, lai spēlētu pašas režisētajā franču dramaturģes Klodīnas Galeā lugā Es atgriežos no tālienes. Lūgas kuduls glaznotajā Atta Jākapsona kinematogrāfiskajā scenogrāfijā atnāca pamazām. Un galvenās varonas ceļojumas no realitātes uz pašas radīto iekšējo scenāriju sasauc ar dokumentālās filmas varonēm cietumā, kur Elita Kļaviņa kopā ar viņām iestudēja Čehova trīs māsas. Tas ir par mēģināšanu saprast, kāpēc notiek tā, kā notiek. Kas ir tie impulsi, kas liek cilvēkiem izdarīt konkrētus lēmumus vai rīkoties konkrēti. Skaidrs atbildes nav. Viņi izdomā citu stāstu, kādu viņi gribētu, lai notiktu ar šiem cilvēkiem. Saskaras punkti tur ir, bet tie viņus pārvērš vārdos, viņi kaut kā zaudē. Dokumentālo filmu Iļģu ciema māsas rādīs projekta otrajā daļā. Tieši lūgas iestudēšanas laiks ļāva atklāt sieviešu skaudros ģimenes dzīves stāstus un ilgs pēc cilvēcīgas attieksmes ārpus cietuma mūriem. Es ļoti nopietni taisītu izrādi, un pie tam nevis tā, lai kaut kādus kadriņus uztaisītu un ko varētu izmantot filmā. Bet filmā ir redzami 10% no tā, ko mēs uztaisījām. Mēs bijām vienlīdzīgi, es biju režisori, viņas bija aktrises, mēs kopā veidojām kaut ko skaistu, kas nav cietumā. Kas nav balstīts cietuma realitātēs. Tas mūs satuvināja, un viņām, es domāju, tikai tāpēc viņas man arī uzticējās. Projekts Es atgriežos no tālienes pirmizrāde piedzīvos 9. septembrī Jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strenga, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.